Re! Viss ēters ir te! Centrālā vēlēšana komisija noraidījusi visas četras saņemtās sūdzības par Rīgas domas ārkārtas vēlēšanu rezultātiem. Un tas nozīmē, ka jaunievēlētās domas darbs tik drīz nesāksies, jo visi sūdzību iesniedzēji CVK lēmumu grasās pārsūdzēt tiesā. Plašāk ziņo Anda Boša. Partijas jaunā saskaņa un alternatīva centrālajai vēlēšanu komisijai prasīja izsludināt jaunas Rīgas domas vēlēšanas. Latvijas Krievu Savienība vēlējās, lai divos Rīgas vēlēšanu iecirkņos neapzīmogotās aploksnes tiktu atvērtas un vēlētāju izvēli pieskaitīt vēlēšanu rezultātiem. Savukārt divu deputātu kandidāti no partijas saskaņa prasīja atkārtot vēlēšanas tieši šajos divos vēlēšanu iecirkņos. CVK vadītāji uzsver, vēlēšanu likums nedod komisijai tiesības, ko tādu izlemt. Centrālā vēlēšana komisija, līdzīgi kā iecirkņu komisija un pašvaldību vēlēšana komisija, nevar rīkoties pretēji vēlēšanu likumā noteiktajiem. Līdz ar to tā īstā iestāde, kura varētu tātad pēc būtības šādā aspektā izvērtēt šo strīdu, būtu administratīvā apgabala tiesa. Sūdzību iesniedzēji nav mierā un uzskata, ka Centrālā vēlēšana komisija pieņēmusi ļoti formālu lēmumu. Centrālā vēlēšana komisija piet formāli, tad principā viņai nav jēgas, tad viņi ir tādi iestādi, kur vienkārši izdod kaut kādas instrukcijas, bet nekādas lēmumus nevar pieņemt. Var ievērot visus likumus, visas normas, ja, bet iznākums būs pretējis veselam prātām un konstitūcijas atversmē. Tā arī notika, diemžēl. Visi sūdzību iesniedzēji plāno Centrālās vēlēšanu komisijas lēmumu pārsūdzēt tiesā. Centrālā vēlēšana komisija pieņēma ļoti formālu lēmumu, vadoties tikai no likuma pantiem. Tā nedrīkst atteikties pret vēlētāju tiesībām, un mēs, protams, mēs pārsūdzēsim. Obligāti pārsūdzēsim, iesim gan uz administratīvo tiesu, gan uz satversmes tiesu. Centrālās vēlēšanu komisijas lēmumu var pārsūdzēt 3 darba dienu laikā, un tiesai sūdzība jāizskata 7 darba dienu laikā. Kamēr tiesas sprieduma nebūs, jaunā doma darbu sākt nevar. Anda Boša, Ziguri Cēcēns, Latvijas televīzija.